Latvijas klimatiskajos apstākļos nokrišņu uz zemes nonāk vairāk, nekā tie spēj iztvaikot. Līdz ar to reljefa pazeminājumos uzkrājas ūdens un notiek pārpurvošanās. Veidojas augstie purvi un to malās Eiropā īpaši aizsargājams biotops – purvainie meži. Lai šāds mežs izveidotos un pastāvētu, vissvarīgākais faktors ir hidroloģiskais režīms – pietiekams ūdens daudzums. Dabas procesi šādā ūdens piesātinātā vidē notiek ļoti lēni. Purvainajam mežam ļoti svarīgs process ir kūdras uzkrāšanās. Un kūdra var uzkrāties tad, ja ir pastāvīgs, augsts, samērā nemainīgs hidroloģiskais režīms un paaugstināts gruntsūdens līmenis. Purvi un purvainie meži sniedz nozīmīgus ekosistēmu pakalpojumus. Īpašie purvaino mežu apstākļi, pastāvīgs mitrums un pārredzams sūnu paklājs ar retiem lieliem kokiem nodrošina dzīvesvietu retām izzūdošām augu un dzīvnieku sugām, piemēram, mednim vai necilajai orhidejai trejdaivu koraļsaknei. Purvi un purvainie meži arī uzkrāja atmosfēras oglekļa dioksīdu un tādējādi stabilizē klimatu. Purvaini meži Latvijā ir viens no biežāk sastopamajiem aizsargājumiem mežu biotopiem, un varētu rasties jautājums, kāpēc tad viņi ir tik īpaši, kāpēc mēs par viņiem vispār runājam, ja viņi varētu domāt, ka mums ir gandrīz gar katru purvu un ļoti daudz. Tad vienmēr jāatcerās, ka Latvija nav viena pati Eiropā, viena pati pasaulē, un tomēr purvainie meži ir ļoti maz palikuši, jo lielākā daļa ir nosusināti. Nosusinot purvus un purvainos mežus, pazūd retām sugām piemērotā dzīves vide, bet uzkrātais oglekļa dioksīds atbrīvojas un veicina straujākas globālās klimata pārmaiņas. Purvu un purvaino mežu nosusināšanu radījuši ekonomiski apsvērumi. Mitros apstākļos augušu koku pieaugums nav liels. Attīstoties ekonomikai un ražošanai, mežkopji arī purvainajos mežos sāka veidot apstākļus intensīvai koksnes ieguvei. Meža nosusināšanas pirmsākumi Latvijā ir arī ap 1830. gadu uzsākušies. Pirmās ziņas ir tādas, ka pirmās meža nosusināšanas sistēmas ir izbūvētas Cēs un Valmieras pusē, bet būtiskākais ieguvums sākās ar 1870. gadiem, kad Rīgas mežu pārvaldnieks Eižens Ostvalds arī veica pētījumus par ieguvumu, ko dod meža nosusināšana, un balstoties uz šīm atziņām jau tika arī uzsākta Latvijas meža nosusināšana. Mežsaimniecības ieguvums no mežu nosusināšanas bija acīmredzams. Ko dod meža nosusināšana? Pirmais – šis. Trijos gados priedi ir izaugusi šāda. Tādēļ 20. gadsimta sākumā Latvijā sāka masveida mežu un purvu meliorāciju jeb nosusināšanu, kas turpinājās arī padomju laikā. 1987. gadā veiktā meža inventarizācija liecina, ka Latvijas valsts mežos bija nosusināti tuvu pie 500 000 hektāru meža. Mūsdienās reti, kura pļava, purvs vai mežs nav meliorēts. Latviju caurvīja tūkstošiem kilometru garš grāvju un drenāžu tīkls, kas mitrumu no mežiem, purviem un pļavām uz upēm novada daudz straujāk nekā tas notika pirms 100 gadiem. Nosusināšana neapšaubāmi dod ieguvumu mežsaimniecībai un lauksaimniecībai, taču tā negatīvi ietekmē meža biotopu dabisko stāvokli. Pēc meliorācijas purvainajā mežā strauji notiek izmaiņas. Ūdens daudzums ir samazinājies, kūdra sadalās daudz ātrāk, sāk mineralizēties un sablīvēties. Koki aug straujāk ar lielākiem ikgadējiem pieaugumiem. Zemsedzē sausākos apstākļos savairojas liela auguma sīkrūmi, piemēram, vaivariņi. Izzūd sfagni, to vietā nāk zaļsūnas. Šādi apstākļi vairs nav piemēroti retām un īpaši aizsargājamām sugām, kas pielāgojušās dzīvei purvainajos mežos.
Viena no sugām, kas cieš no purvaino mežu nosusināšanas, ir mednis. Dabiski purvainie meži ar pārskatāmo sūnu paklāju ir medņiem piemērota riesta vieta. Te aug arī mellenes un spilves, kas ir medņu iecienīta barība. Nosusināts purvainais mežs, kur savairojušies sīkrūmi un eglītes, medņu riestam vairs nav piemērots. Lai atjaunotu medņu riesta vietas Latvijas valsts mežu Austrumvidzemes mežsaimniecības teritorijā 2012. gadā notika nosusinātu purvaino mežu atjaunošana. Šogad jau faktiski visas grāvju atbētnes, tās trases, kuras bija kūdrainākas, visi ir klāt ar spilvi. Var pateikt, pa medni ļoti daudz novērojumu arī pavasara ziemas sezonā tieši trasēs. Medņi labprāt izmanto šo teritoriju. Pēc hidroloģiskā režīma atjaunošanas darbiem valsts mežu speciālisti šajā teritorijā veica dažādus novērojumus, lai novērtētu, vai un kā ūdens režīma atjaunošana ir ietekmējusi koku augšanu. Hidroloģiskā režīma atjaunošana nav atstājusi negatīvu ietekmi uz koku augšanas gaitu. Gulbju salas purvs Gaujas Nacionālā parka dabas lieguma zonā ir viens no Latvijas purviem, kurā veikti nosusināšanas darbi, un tas vairs nespēj sniegt šim biotopam raksturīgos ekosistēmu pakalpojumus. Kāpēc gan mums īpaši aizsargājumās dabas teritorijās ir iekļauti nosusinātie meži? Nav jau nemaz iespējams atrast pietiekami plašu nenosusinātu purvaino mežu. Tāpēc, lai pasargātu šo purvaino mežu ekosistēmu, dabas teritorijās tiek iekļautas arī tādas vietas, kuras jau ir nosusinātas, bet tālāk tad mums ir jādomā par to, kā tad tur novērst to cilvēka mākslīgo ietekmi, kā tur tos procesus padarīt dabiskākus. Tādēļ dabas aizsardzības pārvaldes īstenotā projekta Meža biotopu atjaunošana Gaujas Nacionālajā parkā ietvaros te notika purviem un purvainiem mežiem piemērotu hidroloģisko apstākļu atjaunošana. Nosusināšanas ietekmes novēršana, kas ideālā gadījumā ir grāvju aizbēršana, lai tur varētu būt pēc iespējas līdzīgāks mitruma režīms tam, kā tas ir dabiskos apstākļos. Tā pilnīgi precīzi atjaunot, protams, nevar, bet mēs varam panākt to, ka tā nosusināšana neturpinās. Purvaina meža atjaunošana prasa ne mazāk pūļu kā tā nosusināšana. Šeit es veicu grāvju inventarizāciju. Atrodamies pie viena no galvenajiem novadgrāviem, kas savieno ezeru ar kopējo novadgrāvu sistēmu. Katrs novadgrāvs tiek apsekots, apstaigājot to platību, kuru viņš ietekmē. Tad viņš tiek raksturots, vai tas ir novadgrāvis, vai susinātāja grāvis, vai kāda cita veida grāvis, jeb arī regulēta ūdenstece. Arī grāvju aizbēršanai ir jāizstrādā tehniskais projekts. Lai sasniegtu vēlamo rezultātu, grāvju aizdambēšana jāveic ļoti precīzi. Tādi monitoringa dati, gan mūsējie, gan ārzemēs veiktie, liecina, ka tas optimālais režīms ir tā, lai gruntsūdens līmenis tajā teritorijā būtu kaut kur ap 20 cm no zemes virsmas, 30, ne zemāk par 30, bet arī aplūst nedrīkst. Precīzi cenšamies visus augstumus samērīt, tad attiecīgi tos dambjus veidos pēc tāda principa, ka kāds ir grāvja garums kritums. Ja ir viens lēzens grāvis, tad vienā vietā pietiek aizdambēt un visā viņa garumā apkārt tas līmenis paceļās un gruntsūdens līmenis turās. Ja grāvis ir ar stāvāku garumu kritumu, tad ir jāliek vairāki dambīši viens aiz otra. Ja šobrīd, kad ir grāvju sistēma, tad visi lietus ūdeņi un sniega ūdeņi, viss kā nolīst, tā strauji aiziet no purva. Un aiztaisot tos grāvjus ciet un izveidojot šīs rievsienas, ūdens noplūdīs daudz vienmērīgāk, lēnām, un purvs varēs atjaunoties.
Pirms atjaunošanas darbu veikšanas Vides risinājumu institūta eksperti purvā ierīkoja gruntsūdeņu kontroles akas. 2014. gadā tika izveidotas 7 akas gruntsūdens līmeņa mērīšanai, lai mēs redzētu, kā veidojas gruntsūdeņu līmenis. Šī gada pavasarī, martā, tika aizbēgti daļa grāvju, atsevišķos izveidoti dambļi. Mērījums ik pa 10 dienām veicam un salīdzinām līdz grāvju aizdambēšanas, aizbēršanas un dambju veidošanas brīdim un ar situāciju, kāda ir pēc tam. Mērījumi liecina, ka gruntsūdeņu līmenis stabilizējies, un mitrums Gulbju salas purvainajos mežos saglabājās arī sausajā 2015. gada vasarā. Šobrīd mēs esam uz viena no aizbērtajiem jau grāvjiem. Es atrodos tieši grāvja vietā un, protams, var redzēt, ka šeit ir tik kvalitatīvi tas izdarīts, ka nemaz nevar pateikt, ka te vispār kādreiz bijis grāvis. Tagad Gulbju salā atkal veidojas gadsimtos ierastais mitruma režīms. Iespējams, jau drīz šie purvainie meži kļūs par dzīvesvietu radībām, kas mīt tikai mitrumā. Šeit atkal varēs ieraudzīt reti sastopamās orhidejas, sūnas un ķērpjus. Pamazām biezo vaivariņu klāju nomainīs pārredzams sfagnu paklājs, kur vasarās un rudeņos varēsim doties lācenēs, mēlenēs vai dzērvenēs. Purvs kļūs klajāks, un te atkal varēs riestot lielākie Latvijas meža putni – medņi. Atgriežoties ūdenim, mežā atgriezīsies dabas daudzveidība.